Re, viss ēters ir te! Pret lāčiem, kuri siroga ar mājām vīciemā, vērsīs trokšņa lādiņus un gumijas lodes. Ja tas dzīvnieks neaizbiedēs, lāčus visticamāk nogalinās, jo to uzvedība ir netipiska un bīstama. Jā, un jau stāstījām, ka Valkas novadā uzturas divas lāču grupas. Ir lācena ar diviem lācēniem, kas no cilvēkiem bairās, bet bāžas rada divi pusaugu lāči, kuri viensētās meklē barību un izklaidēs. Un par to plašāk stāst Judīte Čunka. Līdz šim izmantotā metode šaušana gaisā uz abiem lāčiem neiedarbojās. Tagad, ja lāči ienāks pagalmos, to strengs prom ar gaismas un trokšņu granātām un izmantos arī gumijas lodes, kas rada sāpes un nepatīkamas sajūtas. Tam vajadzētu radīt pietiekami lielu izbīli, lai lāči viencētām vairs netuvotos. Sāksim ar to, ka mēs pamēģinam lāci pārmācīt, lāčus pārmācīt. Un ja šī pārmācīšana nestrādā, un to mēs ļoti ātri redzēsim. Ja tas nelīdzēs, lāčus visticamāk likvidēs. Cilvēka dzīvība ir pirmajā vietā, un šie dzīvnieki ir ar netipisku uzvedību. Tā nav normāla lāču uzvedība, un ja mums izdodās šo te uzvedību mainīt, tad mēs visi esam priecīgi, un lāči ir dzīvi un veseli un laimīgi, ja neizdodās, nekavējoties rīkojamies. Prūnie lāči Latvijā ir aizsargājami. To biedēšana ar speciāliem līdzekļiem un nogalināšana ir pieļaujama vienīgi ar dabas aizsardzības pārvaldes atļauju. Valkas novada pašvaldība to jau ir saņēmusi. Ar aizbiedēšanu nodarbosies mednieki un iespējams policijas rota, kuras arsenālā ir speclīdzekļi. Iemidzināt un pārvietot lāčus uz citu mežu nevarot, jo tie izauguši kādās mājās Igaunijas pierobežā vai pat Igaunijā un vēlāk ir atlaisti savvaļā. Tas dzīvnieks nav īsti piemērots līdz galam dzīvei savvaļā, bet viņš nav arī līdz galam piemērots dzīvei nebrīvē. Šie ir divi sabojāti lāči, kuri ir sabojāti cilvēka darbības rezultātā. Latvijā nav specializētas patversmes savvaļas dzīvnieku turēšanai. Lāčus nav kur likt arī Rīgas zoodārzam. Mēs nevēlamies vairāk tādās betona bedrēs lāčus turēt. Un mēs esam sākuši viņu demontēt, un faktiski tur vairs dzīvnieks ievietot nevar. Savukārt mūsu filiālē Cīruļos, kas ir Kalvenes pagastā, tur mums ir trīs prūnie lāči, un viņu mītne pašlaik tiek rekonstruēta, un viņu ir tikai tik liela, lai varētu droši turēt šos mūsu esošos trīs lāčus. Eiropas zoodārzi, kam ķepaiņu nav, parasti izvēloties lāčus, kas piedzimuši nebrīvē. Lai dzīvniekus pārvietot uz citu valsti, ir jāievēro dažādas prasības, kuru izpilde aizņemtu vairākus mēnešus, taču Latvijai neesot ne iespēju, ne vietas, kur lāčus izmitināt šādu laiku. Judīte Čunka, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.